Labrīt. Nu, sāksim ar šo miljonu vērto jautājumu, tā varētu teikt. Vai jūs varat viest skaidrību, nu tā taustāmi, reāli par to, cik tālu vai tū mēs esam brīdim, kad viens vai otrs nodoklis Latvijā tiešām varētu tikt celts? Negribētu, lai būtu situācija kā Nairobi, par kuru jūs stāstījāt, ka dēļ nodokļiem tiek šturmēts parlaments. Bet gribētu atgriezties, varbūt sākt ar to, ka atgriezties pie situācijas ar laika apstākļiem tiešām ir karsts un viena lieta ir, ka jūs varat pasargāt savus tuvos vai mīļos, neļaujot viņiem aizmigt saulē. Un tas ir ļoti svarīgi pie visiem tiem brīdinājumiem, ko jūs teicāt, kā rīkoties karstā laikā, bet arī sekot, lai cilvēki neaizmiega saulē un pēc tam nu, sanāk tā, ka tavu mīļie cilvēki ir apdeguši, apsiluši, nav labi. Nu, tas ir tas būtiski šobām. Jā, bet atgriežamies pie tās tēmas. Bet pie nodokļiem ja? un par lietām. Nu, vasara ir tāds klusāks laiks politikā, kur ir iespējas strādāt un veidot nodokļu grupas. Šeit ir situācija ļoti duāla. Ja mēs atceramies gadus 5 atpakaļ, tad viss prasīja uzņēmēji nedod divas nodokļu maiņas kaut kādas būs. Pats galvenais nodokļu pastāvība. Nu, ir 6-7 gadi galvenie nodokļi nav mainīti. Atkal slikti. Tas tomēr bija par to, ka pusotru gadu strādāja pie rūpīgi daudziem scenāriem nodokļu darba grupa. Tas nozīmē, ka bija tās konsensus par to, ka kaut kas ir jāmaina, attiecībā uz konkurences pēc veicināšanas. Mainīšanas pēc, es tam nepiekrītu, ka jāmaina mainīšanas pēc. Ja, tā tad ir jāskatās, ka, nu, kāda ir mērķi, jo katrs instruments, katra maiņa ir mērķis. Ja mēs apskatāmies mūsu nodokļu novērtējumu starptautiski, ir tāda OECD valstu grupa, kur ir attīstītākās valsts vairāk nekā 30. Mēs jau 4 gadus esam pirmajā vai otrajā vietā nodokļu jomā par pozitīviem nodokļiem uzņēmēja darbībai pirmajā vai otrajā vietā pasaulē attīstītāko 39 valstu grupā. Protams, ka ir dažas neprecizitātes vai nepilnības nodokļos, ja mēs skatāmies konkurējot Baltijas mērogā, piemēram, ja kāds pus... būtisks tas nu, jā, pus procents mazām darba algām ir ļoti būtisks. Es domāju, ka būtiskāks ir tas, ja, piemēram, mēs ņemam no gandrīz vai 5 vai 6 rūpnīcas, kas Lietuvā uzbūvēts pie mums pusi gribēja būvēties, bet neuzbūvēja, tāpēc, ka nedabūja pašvaldību atļaujas. Ja? Un jūs iedomājaties situāciju, ka investors nāk skatās, tā Latvijā par 0,5% lielāks nodoklis darba spēku, un tad mēs izvēlēsimies kādu citu vietu, kur tas notiek. Tā nav. Ir daudz dažādu apstākļu, un kur mēs redzam, kur pašvaldības, piemēram, ļoti nopietni strādā pie investīcijām Valmiera, Liepāja. Tur nav vietu vairs, kur šīs investīcijas veikt, jo ir vide, ir labi apstākļi un ir laba nodokļa jau. Pats pa sevi. Šobrīd tur ir daudz dažas instrumenti, bet šī garā prelūdija, vai viņa aizvedīs līdz tam jautājumam, ko es sākumā mēģināju uzdot, par to, vai mēs tiešām reāli šobrīd vasaras mēnešos jau varam, nu, nevajag Nairobi, piemēram, tas ir tāds konteksts, varbūt varam gatavoties, tam, kā izmaiņas notiek, vai uz to vispār diskusijas. Tā tad es nevaru pateikt, es tātad ņemot vērā, ka es vadu budžeta komisijas, izvēlējos ceļu tādu, ka ieturēt neutralitāti, jo strādājot kādā grupā, tu jau paliec par piedāvājumu īpašnieku. Un pēc tam, nonākot saimā šīm lietām, tad mēs arī izvērtēsim par diskusiju vienotībā. Tādas diskusijas nav bijušas par konkrētiem nodokļiem. Līdz ar to man ir samērā brīvas rokas izteikties vai brīvu muti izteikties. Ja? Un tad, kad mēs pieņemsim to viedokli, bet sāksim ar to, ka, piemēram, pievienotās vērtības nodokļu palielināšana, kas izskanē, es uzreiz tajā dienā noreaģēju arī pasakot, ka nu, varbūt tā nedaudz paskarbu, bet pateicu, ka kamēr es vadīšu budžeta komisiju, pievienotās vērtības nodoklis netiks celts. Pie šādiem apstākļiem, kā ir patreizējā situācijā. Pievienotās vērtības nodokļu celšana ir visslinkākā politiķa darbība. Nu, regresīvā formā tas arī notiek. Nē, tas ir, te nekas cits nav jādara. Nav jādomā, nav vienkārši pieliec 1%, tev iekrīt 150 miljoni un praktiski... Uz papīra. Tas ir stāsts. Līdz ar to, bet ir vēl ļoti daudz citi
veidi, kā šo nodokli samazināt. Nevis samazināt, bet ieņēmums dabūt, piemēram, izdevumu samazināšanu valsts pārvaldē. Es neticu, ka visas programmas, kas valsts pārvaldē ir, ir vajadzīgas nu, tādā grūtā situācijā. Mēs atceramies pagājušajā gadu, kad mobilizēja līdzekļus veselībai 150 vai 170 miljonu apjomā. Divos mēnešos atrada. Jau esošajā budžetā, nu, tas ir tas pats 1% PVN, un tad, ir, protams, ir nērti to meklēt un darīt un pārbaudīt, pārskatīt programmas, bet tas būtu jādara, tas būtu sabiedrībai saprotams vairāk. Ja? Bet vienkārši PVN celšana kā tāda tālāk darba spēka nodokļa. Mums šī paritāte iestājās pie viena bērna. Tātad, ja ģimenē viens bērns, mums ir atbrīvojumi par apgādājumiem, Un šī paritāte iestājās, ka mums ir praktiski konkurētspējīgāk nodokļu mazām algām, ja ģimenē aug viens bērns, Baltijas mērogā. Varam vēl nedaudz tomēr pie tā PVN atgriezties, jo tomēr ļoti daudz sabiedrībā par to ir runāts un gribētu arī no jums dzirdēt, kas par to, kas par PVN ir spriests un kādā es līmenī. Tātad ir ziniet, situācija tāda, finanšu ministrijā nodokļiniekiem ir atvilkne, kurā ir jebkura nodokļa piedāvājums. Ir 15 nodokļi, aprēķināt, pielikt procentu, noņemt procentu un tātāk. Tas ir ļoti vienkārši. Nav tā, ka tur bijuši izstrādāts kaut kādas lietas, bet vienkārši viss vienu atvilku atver, noliek tādu nodokli, tādu. Tas nenozīmē, ka ir diskusijas notikušas par PVN celšanu. Ja? Un neviens neatzīstās, ka tādas diskusijas ir bijušas. Jūs partijas biedrs vienkārši tā iemeta publiskajā telpā āķīt. Nē, nu kā... Nu, viņam... Kā varētu apsvērt aizsardzības izdevumu kapināšanai nu, šādu ieņēmumu metodi? Ja? Jā, bet nu, es saku, tas nav produktīvi. Produktīvāk ir pirmkārt skatīt izdevumu samazināšanu. Ja? Bet PVN, un PVN ir regresīvs. PVN skars tieši maznodrošinātos. Es neatceros, cik līdzekļu ir kontos cilvēkiem uzkrājumos. Tur 4 privāti personām, 4 miljārdi vai 5. Tā nauda jau neies PVN-ā. Tā nauda ir uzkrājumi, tā nauda ir tērēt, varbūt patēriņam ārzemēs, ja, bet iekšēji maznodrošinātiem tieši viss ienākumu aiziet precēs pakalpojumos. Pārtika, komunālajie maksājumi tā tālāk. Līdz ar to tie cilvēki jau maksās lielāku daļu no savu ienākumu. Līdz ar to tas nav godīgs arī nodoklis. Bet par darbspēku es gribēju parunāt. Ja. Tātad 16. Gadā, kad mēs esam divas valsts, kur uzņēmēji nemaksā peļņas nodokli, ir atliktais nodoklis, tad, kad izņem naudu. Bet ja tu investē, tad tu nemaksā peļņas nodokli. Un pretīm mēs šo naudu paņēmām, tas bija apmēram 500 miljonu, paņēmām no iedzīvotājiem atņemot neapliekamo minimumu, lielākām algām un tā tālāk, apmēram to pašu 500 miljonu no iedzīvotājiem. Un tagad mēs atnācam pie secinājuma vai konstatējam, ka mums ir liela darbspēka nodokļa. Protams, jo mums ir mēs un Igaunija, kur netiek maksāts uzņēmumu nodoklis. Ja. Tai pašā Lietuvā tiek maksāts, ja Lietuva attīstās ātrāk, Lietuvā tiek maksāts uzņēmumu nodoklis. Līdz ar to šeit arī ir pretruna. Tātad mums ir jāmeklē ceļi, kā šīs pretrunas risināt. Bet šie ceļi jau kā reize tika dikti ilgi meklēti, un tagad šis paziņojums par to, ka viss apstādinām nodokļu politikas pilnveidošanas darba grupas to procedūru pašlaik. Tas nozīmē, ka tie ceļi tagad ir nolikti malā, nu vai tādā krīzes situācijā? Nē, nu nav krīze. Nu, vienkārši, kāpēc tas process negāja savu gaitu, kā viņš bija solīts tīčiem? Ar budžetu Ar budžetu es esmu nodarbojies no 2010. Gada, un man pirmā interese vienmēr bijusi nodokļu reformas. Un es esmu kolekcionējis visu valstu, demokrātisko Eiropas Savienības valstu reformas. Tātad ir 9 valsts domājušas veikt reformas. 5 ir veikušas un ne visās ir veiksmīgi. 4 ir šo ideju noglabājušas reformu veikšanai, jo... Es uzskatu, ka nodokļiem ir jāattīstās evolucionāri, nevis revolucionāri. Un es domāju, ka 19. Gada reforma ir bijusi kļūdaina tieši darbspēka nodokļos, jo mums ir nu, grāmatvežiem ir jābūt super grāmatvežiem, lai visu to aprēķinātu, bet lai mēs tagad vienkāršotu to, mums ir vajadzīgs 500 miljonu eiro. Labi. Tātad
Tik vienkārši, ja? Un varbūt viens no šiem te ieņēmumu veidiem bija doma PVN palielināšana, bet vēlreiz atkārtoju, nu nav balss saimā šādam risinājumam. Noslēdzot par šo darba, par nodokļu darba grupu, jūs sakat, ka jūs nezināt, kad un vai varētu būt kaut kas zināms par izmaiņām nodokļos. Kurš to zina, kurš to varētu pateikt, kad to varētu pateikt? Protams, tā ir Finanšu ministrijas darba grupa, kur veido, kur ir piesaistīti eksperti, kur praktiski jau nu, varētu teikt ne par ko neatbild, jo tagad ir modē politiskos birojos likt eksperts, nevis politiķis, ja, bet politiķis atbild ar vēlēšanās, bet nu, eksperti vienkārši iesaka, un tad politiķis pieņem, un pēc tam izrādās slikt, un, bet viņš eksperts neatbild, pēc tam politiķis atbild. Tas ir Finanšu ministrijā, un nu, šī darba grupa, es saprotu, turpina darbu, un kaut kāds jau piedāvājums būs, bet nekādā veidā tas nebūs PVN. Nu, tas ne, varbūt būs PVN, bet tad nu, tā būs citādāka kombinācija, jo nu, es saku, nav saimā, nav balsu PVN palielināšana. Jums ir informācijas, apcīt, kā pildās nodokļu ieņēmumu līdz šim, jo es saprotu, ka lielā mērā tieši viss šis turbulents par iespējamu nodokļu celšanu izriet tieši no tā, ka nu, tā ieņēmuma līmenis nav tāds, kā sākot nu, bet neplānot, tam ir tikai viens un pamatojums, un ļoti skaidrs pamatojums, ka mēs neesam pareizi, nu, nevis pareizi, tas ir labi, iedzīvotājiem labi, inflācija straujāks samazinājums. Tikai dēļ inflācijas PVN nepildās, darbspēka nodokļi pildās ar uzviju, pašvaldības saņem vairāk līdzekļus nekā ir plānots. Ja. PVN daži akcijas nodokļi nepildās, un nu, tas jau ir tas rādītājs, ka nav galīgi slikti. Un ja mēs skatāmies, kā salīdzinām, mēs mīlam sevi mocīt, salīdzināt ar kaimiņiem, nu, mēs varam salīdzināt ar Igauniju. Nu, Igaunijā tur entos ceturkšņus pēc kārtas ir biznesa samazinājums. Latvijā laikam viena vai divas ceturkšņas bija biznesa samazinājums. Ja. Līdz ar to es neredzu tādu samērā pesimistisku situāciju. Protams, ir apstājušies, bet samazinājušies ārējie tirgi, jo mūsu galvenie partneri, kas ir tirdzniecības partneri, ir samērā sarežģīta situācija, bet iekšējais patēriņš nu, nedaudz šo situāciju labo. Bet PVN samazinājums ir saistīts tikai ar to, ka ir straujāks inflācijas kritums nekā bija plānots budžetā, un tas arī dod šo samazinājumu.